Jelgavas novadā ir 2700 uzņēmumu, no kuriem 40% ir zemnieku saimniecības, kas lielākoties nodarbojas ar graudkopību un lopkopību. Situācija gan var mainīties, jo uzņēmējdarbībā ienāk paudze, kur uzskata, ka attīstīties varēs tikai lieli uzņēmumi. Latvijā ir tā tendence mums visiem būt maziņiem. Ja kāds tur kaut ko lielāku izdara, tad tas jau ir kaut kas pārdabisks, bet man liekas, ka neviens uzņēmums, viena darba vieta principā ražošanā maksā 200–300 tūkstoši. Ar graudkopību Roberts nodarbojas jau 7 gadus, vien viņa lauki atrodas Daugavpils pusē, un galvenais iemesls ir zemes cena, kas Zemgalē ir tejusi 7 reizes augstāka nekā Latgalē, un, lai gan iecerēts uzņēmumu paplašināt, izveidota vēl viena sabiedrība ar ierobežotu atbildību, kurā uzsākta vīna un sūlu ražošana. Pagaidām gan vīns vēl tikai gatavojas, tomēr puišiem ir plāns iekarot veikalu ķēdes. Tas ir kaut kas pavisam cits. Tas nav pierastais sarkanvīns vai baltīns. Tādēļ es domāju, ka viņam vajadzētu būt tajos veikalu plauktos, un interesi cilvēkiem ir, un arī no ārvalstīm, kas atbrauc, arī ļoti liela interesi. Tāpēc es domāju, ka niša tam visam ir. Mums būs tāds ļoti neliels nišas produkts, bet vīnu mēs domājam saražot aptuveni 30 tonnas gadā. Tas tā, lai tas viss tiek reiķināts pret darba vietām. Par veiksmīgu nišu tiek uzskatīta arī ķiploku audzēšana, ko Roberts šogad uzsācis kopā ar kādu zemnieku saimniecības īpašnieku, kurš zemās piena iepirkuma cenas dēļ nolēmis likvidēt ganāmpulku. 2015. gadā Jelgavas novadā reģistrēti 86 uzņēmumi, bet likvidēti 73.